Kamēr valsts policijā izmeklē izskanējušo informāciju par Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas pasniedzēju iespējamo uzmākšanos studentēm, visu trīs mākslu un kultūras augstskolu padomes šodien sanāca vienu vietu, lai runātu par to, ko darīt, lai nekas tāds vairs nekad neatkārtotos. Ļoti svarīgi ir prakse, jo ļoti bieži ir tā, ka varbūt dokumentos arī ir lietas, kas strādā. Tas ir restī dokumentāli, viņas ir uzrakstītas, bet arī brīdī, kad mēs sākam praktiski saskarties ar kaut kādām problēmām, tad tur parādās virkne ar jautājumiem, virkne neatrisinātām lietām. Viena no lietām, kas jārisina, ir ziņošanas sistēmas uzlabošana un vienota pārbaudīta prakse, kā nodrošināt ziņotāju anonimitāti. Ļoti bieži izskanējis, ka par pārkāpumiem daudzi izvēlas neziņot, jo baidās par atriebību vai profesionālās karjeras sagraušanu. Par ko tad mēs brīnamies? Ja? Tāpēc, ka cilvēkiem ir bail, un es tikai varu izteikt vislielāko atbalstu tām meitenēm, kas ir cietušas, kurām ir bijusi drosmes, viņam saku paldies. Un vienlaicīgi arī no savas puses, kā bijušā ministra, es arī izjūtu atbildību un arī atvainojos par to, ka tik ilgstoši mums šāda sistēma ir bijusi. Un sabiedrībā kopumā mēs neesam mainījuši attieksmi pret sievietēm. Kā viens no risinājumiem izskanēja neatkarīga augstskolu ombuda izveide. Mums ir nepieciešama koordinēta rīcībā visām trijām augstskolām, lai tas nenotiek atsevišķi, jo mēs redzam lielu vērtību tieši sadarbojoties, piemēram, kaut vai ētikas ombuda izveide starp augstskolām, kas būtu politiski neatkarīga, un kas būtu daudz efektīvāk izskatīt šo ētikas jautājumus. Kas būtu, ka respektīvi cita augstskola izskat citai augstskolai, kur nav šīta šaurā vide, par ko daudz tiek runāts. Jā, es to apstiprinu, jā. Pagaidām nesot konkrēta piedāvājuma, ko padome varētu virzīt kā priekšlikumu likuma grozījumiem, bet kultūras ministre neizslēdz, ka līdz tam varētu nonākt. Mums ir jāsāk ar to, ka mums ir jāidentificē pašiem, kas strādā, kas nestrādā, kas ir tas modelis, uz kuru ir jāvirzās, un jāuzlabo ētikas kodeksi un jāuzlabo ziņošanas sistēmas iekšienē, lai studenti jūtas droši. Tu nevari ar likuma palīdzību studentam likt justies droši. Tas ir ļoti milzīgs process, kas ir jāveic katrā vietā. Šodien apspriesto jautājumu loks ir patiešām plašs un pie to pārspriešanas iesaistītās puses vēl atgriezīsies. Juristiem esot jātiek skaidrībā arī ar to, kā un vai iespējams vienkāršot to darbinieku atlaišanas procedūru, par kuriem ir saņemti pietiekami trauksmes signāli. Papildus tam, pie priekšlikumu sagatavošanas izmaiņām tiesiskajā regulējumā, lai nodrošinātu aizsardzību pret seksuālu uzmākšanos, strādā Tieslietu ministrijā. Vita Onstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.